Pēc diskusijām Londonā un Kijevā Britu premjers Kīrs Stārmers ieradies Vašingtonā, kur sarunās ar Džo Baidenu lems, vai Ukrainai dot zaļo gaismu triecieniem dziļi Krievijā, izmantojot rietumu dotos ieročus. Kijeva vēlas uzbrukt militārajiem lidlaukiem, kas tiek izmantoti uzlidojumos Ukrainas pilsētām un atrodas tālu no robežas. Kad ar partneriem runājam par pretgaisa aizsardzību, ir ļoti, ļoti grūti visu laiku dzirdēt to pašu. Mēs pie tā strādājam. Krievijas raķetes un irāņu šahedi, diemžēl, arī strādā, un Putinam nav vajadzīga nekāda atļauja tālās darbības triecieniem. Visas pazīmes liecina, ka Lielbritānija savu lēmumu ir pieņēmusi, un tas ir Kijevai labvēlīgs, bet viņi vēlas šim solim saņemt ASV svētību. Tikmēr Baidena lēmums par atļauju izmantot ASV ieročus, kā ziņo avoti medijos, varētu arī nesakot. Baltajā namā bažīs par eskalāciju, ar kuru draudējis Putins, devējot šādu soli par tiešu alianses iesaisti konfliktā, jo Ukrainas spēki šādus triecienus nevarētu veikt bez sabiedroto izlūku informācijas. Šādi draudi no Kremļa saimnieka nav nekas jauns, un, kā norāda eksperti, tie parasti nerealizējās. Galu galā tas ir jautājums par to, vai uztvert Putina draudus nopietni. Ir argumenti gan par, gan pret. Katru reizi, kad viņš apgalvojas rietumiem, ka neblefo, tomēr izrādījies, ka blefo. Viņš jau iepriekš centās iebiedēt NATO, lai Ukrainai netiktu sūtīt F-16 un tālās darbības raķetes. Putinam patīk atgādināt, ka viņš aizvien kontrolē pasaules lielāko kodolieroču arsenālu. Tomēr ne tikai rietumi, bet arī Maskavas tuvākā sabiedrotā Ķīna aicinājusi Putinu par to pat nedomāt. Tāpēc lēmuma pieņemšanā nāksies izsvērt viņa iespējamo reakciju un potenciālos ierobežojumu atcelšanas ieguvumus. Centienos pastiprināt draudus, Maskava tieši šodien izlēma pirmoreiz publiski paziņot par 6 britu diplomātu izraidīšanu, kaut tā notika jau pagājušo mēnesi. Amatpersonas Ukrainā izteikušās, ka rietumu vilcināšanās ar lēmumu rāda Putinam vājumu, kas ļauj viņam izteikt tāda veida draudus. Šodienas paziņojumā Putins nekonkretizēja, kāda būtu viņa reakcija, taču iepriekš teicis, ka varētu atbildēt ar to pašu, izvietojot ieročus Kremlim draudzīgajās valstīs, ar kurām tās varētu uzbrukt rietumvalstu mērķiem. Paula Markusa, Latvijas televīzija.